Re, viss ēters ir te! Kas radīts Latvijā, tam Latvijā būs izskanēt. Varbūt ar šādu saukli mēs varētu arī turpināt. Ilgi gatavojuši tiešām un cerējuši un atlikuši nevienreiz vien, cik es zinu, tiešām šo programmu bija da gambas dalībnieki. Jā, bet tagad jau pavisam pie sliekšņa, var teikt, uzstāšanās novembrī, arī pāris reizes decembrī. Plašāk par to gan zinās, pastāstīt, parādīt un arī ar viņiem satiksies mūsu kolēģe Ilze. Labrīt! Labrīt, Ilze! Labrīt, jā, tik tiešām mūziķi Valters Pūce un Dainis Tenis izveidojuši kopīgu koncertu programmu radīts Latvijā. Un kādu skaņdarbu no šīs te koncertu programmas mēs varēsim dzirdēt arī šorīt. Mūziķi viesojas Latvijas televīzijā. Labrīt! Labrīt! Daži koncerti jau izskanējuši vasaras karstumā un tagad tie turpinās sildīt arī sirdis dzestrajos un tumšajos rudens ziemas mēnešos. Kāds noskaņojums? Šie koncerti būs ļoti īpaši, jo viņi būs pirmo reizi koncertu zālēs. Jo vasarā mēs nospēlējam daļu no programmas, pamatā uz ezera, jo šovasar tāda moda bija. Ne uz vienu, uz vairākiem. Uz vairākiem. Jā, dažādās pilsētās, dažādos ezeros. Un, jā, un beidzot, mēs nospēlēsim šo programmu tur, kur tai ir jāskan. Koncertu zālēs. Bet runājot par šo programmu, viņi jau nav tieši tādi, kādi mums bija vasarā, jo mēs viņu papildinājām. Viņi tur nāk klāt diezgan daudz jauni, mūsuprāt, svarīgi skaņdarbi, kurus vajadzēja iekļaut mūsu programmā. Vai bijāt vienis prātis par skaņdarbiem, kurus vajag iekļaut vasaras tāda koncertu programmā un tagad varbūt var teikt rudens ziemas koncertu programmā? Vasarā mēs iekļāvām tos, kuri bija, un tagad ir vairāk. Mēs bijām diezgan viensprāts. Mēs bijām viensprāts, jā, bet mēs arī ļoti daudz atlasījām, skatoties, kas skan tieši šādam sastāvam, jo tomēr tas nav tik viegli paņemt jebkuru dziesmu un uztaisīt tā, lai viņš skan labi čēlam un klavierēm. Kāds ir noskaņojums, ka atkal būs iespēja satikties ar klausītājiem un uzstāties publikas priekšā? Redzēs, cik ilgi, bet es ceru, ka tas būs... Kad tas nepārtrūks, kad mēs varēsim turpināt strādāt un kad nebūs tā kā pirms tam, kad strādāt mēs varam tikai vasarā, ārā, bet arī iekštelpās. Un, jā. Tādēļ mēs ļoti ceram ātrāk šo te izbeigt visu. Jā. Šis te mājasēdes laiks šobrīd ir beidzies, tā saucamais arī lockdowns. Daudziem tas ir bijis pārdomu pilns laiks. Kāds tas ir bijis jums un varbūt šajā laikā jums ir radušās kādas jaunas radošas idejas turpmākajiem darbiem? Nu, pirmais un galvenais, ko es varu pateikt, ka beidzot mūsu mēģinājumiem ir jēga, jo ir koncerti. Es paturpināšu, mēs mēģinājām turpināt. Mēs turpinājām mēģināt. Un arī mēģinājām turpināt spēlēt. Jo bezdarbība tas ir pats trakākais, kas var būt. Un tādēļ mēs izlikāmies it kā neredzot. Nodarbinājām sevi tā, it kā būtu koncerti, kaut gan koncerti nebija. Un gatavojāmies, un paldies Dievam tiešām sestdienu Siguldā, 10. decembrī Jelgavā un 11. decembrī Liepājā būs trīs koncerti ar programmu radīts Latvijā. Jā. Jūsu muzikālajā izpildījumā dzirdami dažādu valstu komponistu darbi šogad un šobrīd tie būs latviešu komponisti. Un katram skaņdarbam jūs piešķirat tādu savu skanējumu, savu odziņu. Ja jāraksturo latviešu un ārvalstu komponistu darbu, kuriem varbūt vieglāk vai grūtāk vai sarežģītāk atrast savu skanējumu? Īstenībā mūsu... Es diezgan daudz domāju par to, ko mēs daram ar duetu un ko mēs daram ar da gambu. Un tad ir tā, ka mēs daram pilnīgi pretējas lietas ar duetu, ko mēs daram ar da gambu. Da gamba ņem akadēmisko klasisko mūziku un padara viņu mūsdienīgu, bet mēs ņemam šodienas laiku dziesmas un padaram tās akadēmiskas. Jā, tā varētu. Tā pēc skanējuma tieši. Un, kad tu klausies, piemēram, Imanda Kalniņa apvīra rokas mūsu izpildījumā, tas izklausās kā tāds kārtīgs akadēmiskās mūzikas skaņdarbs. Protams, ar visiem zināmo skaisto melodiju, jeb arī Mārtiņa Brauna dvēselīte, jeb Mocarta Ziemeļvējā, un tie ir tie, nu jā,
tie skaistie skaņdarbi. Un šādā skanējumā viņi tiešām ļoti labi skan. Kādu skaņdarbu dzirdēsim šorīt? Šorīt mēs jums nospēlēsim Mārtiņa Brauna dvēselīti. Un mēs to ne tikai tā kā gribētu parādīt kā no mūsu jaunās programmas skaņdarbi, bet arī novēlēt Mārtiņam veselību un izturību, jo, kā mēs zinām, viņš, ja es nemaldos, noķēra infarktu, jā, tā teikt, un tagad arī ir ar Covidu sasietis, tā kā veltījums Mārtiņam. Jā, veltīsim viņam visas labākās domas un vēlējumus un stipru veselību, un šobrīd labprāt dzirdēsim dziesmu. Paldies par šo nelielo ieskatu jūsu gaidāmajā koncertu programmā, lai jauki, skaisti, skanīgi koncerti un daudz radošu jaunu ideju turpmākajai. Paldies. Paldies.